Nu, tad par šīm kompensācijām es saprotu, tur tiešām viedokļi pilnīgi visiem sakrīt. Lielā mērā mežsaimnieki, tādēļ šodien bija lauksaimnieki, to atbalsta arī šīs organizācijas, kas norobežojas no konkrētā protesta, arī atbalsta to, ka ja par kādu zemes platību, vai tas būtu mežs vai kā cita, tiek pateikts, ka tur saimniekot nedrīkst, kokus cirst nedrīkst, tad tur ir jābūt kompensācijai atbilstošai šī īpašuma vērtībai. Un, protams, ka ir izskanējušies šie skaitļi, bet varbūt jūs varat šobrīd mazliet ieskicēt skatītājiem, lai viņi saprastu, ir proporcionāli. Nu, kāda šobrīd ir tā kārtība pret to, cik ir vērts, piemēram, mežs, ko var saņemt tajā kompensācijā, ja pasaka, ka tur tagad būs dabas liegums un kokus cirst nedrīkst? Nu, piemēram, kompensācijas, ja runājam par mežiem, šobrīd ir starp 50 un 140 eiro par hektāru. Un ir gadā. Saprotu, jā. Un lauksaimniecībā, ja mēs runājam, tas, ko arī bieži saka, šiem te bioloģiski vērtīgiem zālājiem ir iespējams saņemt šīs te kompensācijas. Tur viņas, protams, atšķirās atkarībā no tā, kāds ir tas zālājs, bet arī nu, sākot no 70 eiro līdz pat 350 eiro. Bet un jūs... šobrīd es redzu, ka arī Zemkopības ministrija mūs aicina uz sarunu šīs te kompensācijas pārskatīt un pārskatīt šīs te likmes. Bet jūs sakāt 140 nu, maksimums eiro gadā, nu tad 10 gados tie ir tātad nepilns pusotras tūkstotis. Reālā vērtība šādam te vienam hektāram? Daudz reizes, 10 reizes lielāk. Nestacīt šī periodā ir līdz 190 eiro, tas ir palielināts, bet meža vērtība var būt no 10 tūkstoši līdz pat 25, atkarībā, kas tur, kas pa mežu, kas pa kokiem tur un tā. Un tāpēc man ir jautājums, nu izskatās, ka idejiski jau visu un arī politiķi saprot, ka tas nav godīgi. Vienlaikus jautājums ir par naudu un nu, tad ir jautājums, vai šobrīd ir aplēsts, kādi līdzekļi tad būtu nepieciešami, lai turpmāk par šādiem saimniekošanas ierobežojumiem varētu atlīdzināt atbilstoši īpašuma vērtībai. Nu, tas ir premjeras un valdības uzdevums. Tikai tagad dots? Nē, viņš kādu laiku atpakaļ, es nepateikšu kādā, bet no šī valdībā. Jā. Un mums līdz 31. Mājām faktiski kopā varam Zemkopības ministrijā jāstrādā pie šī kompensācijas mehānismu. Un te es teiktu, ka nu, tas nav tāds viens risinājums, ka mēs samaksājām visu summu. Tur var būt dažādi, jo mešu var būt jau, kas ir gatavs, tā teikt, zāģēšanai, kas ir nobriedis. Mešu var būt jaunaudze, kurai vēl ilgi jāaug. Tur var būt, piemēram, alkšņet, un tur var būt, nezinu, ozolu un citu vērtīgu labkoku. Un līdz ar to arī te mehānismi no pašu meža īpašnieku pusi, viņš var teikt, nē, es vēlos visu uzreiz, ja jūs man uzliekiet apgrūtinājumu, bet ir arī dzirdēts, ka viņi saka, jūs samaksājat vismaz 5 gados to vērtību. Tā kā tas ir darbs, pie kā mēs strādājam. Jā, viens ir mehānismi, bet otrs, nu tā summa tomēr ir aplēšama. Tas, kas izskan no meža saimniekiem, ka viņiem jau trīs iepriekšējie vidas ministri ir taisījuši darba grupas un var saprast to skepsi par to, ka arī šoreiz nekas varētu nesanākt. Protams, tie ministri diezgan ātri ir mainījušies pēdējā laikā. Tā ir viena jāns, ko es uzsveru. Mēs nedrīkstam apgrūtināt un uzlikt aizliegumu veikt saimniecisko darbību. Pirms ir samaksāts, un tā ir būtiska atšķirība. Bet tiešām, mēs uz priekšu vai iet nedrīkstam. Bet tiešām par summām nav runa. Jūs šobrīd koalīcijā neesat pārsprieduši nekādus apmērus, cik koalīcijas partneri vienkārši sarunājoties. Būtu gatava kaut kam tādam virzīt. Mēs varam sarēķināt šīs summas, bet lai mēs sarēķinātu summas, jāveic precīzākā aprēķina, es teicu, jānošāk šo mežaudžu vecums, tur esošie kubikmetri, un te var runāt tikai par aptuvenām summām, bet pamat ideja ir tāda, ka mēs šobrīd runājam par paplašināšanu. Šobrīd ir valdībā informatīvais ziņojums par biotopiju, kur vēlās paplašināt būtiski ārpus esošām jau dabas aizsardzības teritorijām. Un te ir runa, ka, nu, mans uzskats ir tāds, ka pa priekš naudu un pēc tam apgrūtinām. Tāpēc arī tā prasība bija nekādus jaunas apgrūtinājumus, kamēr nav vienošanās par kompensēšanas mehānismu.